Mana tēma šajā dienā ir atbalsts norēķiniem par elektrību aizsargātiem lietotājiem. Sakiet, lūdzu, jūs esat dzirdējuši, kas tie aizsargātie lietotāji ir? Ir viens dzirdējis. Vai kādam ir arī rēķinā tādi parādījušies? Vienam ir. Nu, tā kā es redzu, ka ir pagaidām tikai vienam, tad droši vien jums būs varbūt interesanti paklausīties, kas tad tie ir par aizsargātiem lietotājiem. Nu tā, Latvenergo jau ne pirmo gadu šādu atbalstu sniedz. Šajā gadā gan ir notikušas vairākas būtiskas izmaiņas, bet par tām būs tālāk manā prezentācijā. Bet tā tad par aizsargātiem parādīšu, kas tad ir aizsargātais lietotājs. Jau līdz šim gadam mums ir bijušas divas aizsargāto lietotāju grupas. Tas ir trūcīgie un maznodrošinātās ģimenes, un otrā grupa ir daudzbērnu ģimenes. Nu, lūk, un kā es teicu, šajā gadā ir notikušas izmaiņas. Ir paplašināta šī te aizsargāto lietotāju grupa vēl ar divām jaunām grupām, un klāt ir nākušas ģimenes, kuras aprūpē ir bērns ar invaliditāti un arī persons ar pirmās grupas invaliditāti. Tā ka mums pašlaik šajā gadā mēs atbalstu sniedzam jau četrām lielām grupām. Nu, lūk, un ir notikušas arī tādas lielākas, globālākas izmaiņas. Ir apstiprināti arī pagājušā gada nogalē ministra kabineta noteikumi, kas reglamentē šo te kārtību, kādā elektroenerģijas tirgotājs nodrošina šo atbalstu aizsargātiem lietotājiem. Arī priekš mums, kā tirgotāji, būtiska izmaiņa ir tā, ka šis te pakalpojums šajā gadā tiek kompensēts no valsts budžetā atvēlētiem līdzekļiem. Un šajos noteikumos ir noteikts, ka šo atbalstu sniedzējs tiek izvēlēts konkursa kārtībā. Bet, kā es jums rādīju, ir nākušas klāt četras jaunas atbalsta grupas, un tas notika gada nogalē, un līdz ar to ekonomikas ministrija nepaspēja šo konkursu izsludināt. Un tāpēc mēs, tā kā līdz šim esam snieguši šo te atbalstu, ar mums tika noslēgts līgums līdz konkursa izsludināšanai, ka mēs turpinām sniegt šo atbalstu, bet jau iekļaujot visas šīs te jaunās grupas. Un kā notiek šis te atbalsta sniegšanas mehānisms? Tātad atbalstu mēs sniedzam uz vienu līgumu. Tas nozīmē, ka tur var būt viens objekts, var būt vairāki objekti, bet tas ir viena līguma ietveros, ir šis te atbalsts. Ja šie te aizsargātie lietotāji ir kā apakšlietotāji zem šīm kopīgajām uzskaitēm, tad līgumā parādās jau vairāk šie te aizsargātie lietotāji. Tātad tiek summēta aizsargāto lietotāju atbalsts. Nu, tas ir droši vien jums jau kā nama apsaimniekotājiem zināms, ka jums tur ir apakšlietotāji, mājas, kurās dzīvo iedzīvotāji, un daļa no tiem var būt kādā no atbalsta grupām, un tādi var būt vairāk. Tad tas viss tiek summēts un parādās jūsu rēķinā. Un pēc tam, kad mēs esam iekļāvuši šo te atbalstu jūsu rēķinā, tad attiecīgi jau tālāk ir jūsu atbildība, kā jūs norēķināties ar savu apakšlietotāju. Nu, un vēl līdz ar to, ka šajā gadā šis te atbalsts tiek finansēts ar valsts līdzekļiem, atšķirībā no iepriekšējiem gadiem, kad mēs arī atbalstu devām tiem lietotājiem, kuriem nebija ar mums noslēgts elektroenerģijas tirdzniecības līgums, kuri elektroenerģiju lietoja pēdējās garantētās piegādes ietvaros, tad šajā gadā ir stingri noteikts, ka šis te atbalsts tiek sniegts elektroenerģijas tirdzniecības līguma ietvaros. Tātad, ja līguma nav, mēs diemžēl atbalstu nevaram sniegt. Bet tie, kas ir pēdējās garantētās piegādes ietvaros, saņem šo pakalpojumu, ir ļoti laipni aicināti noslēgt ar mums elektroenerģijas tirdzniecības piegādes līgumu, lai saņemtu arī atbalstu. Nu, kas tad ir šis te atbalsts? Vai es nerunāju pātri, vai varbūt kāds jautājums jau pa ceļam ir? Labi, tad es turpinu. Tātad, kas šis te atbalsts ir? Ir noteikta summa par elektroenerģijas cenu par 1 kWh. Gribu uzsvērt, ka tā ir elektroenerģijas cena, tas neiekļauj ne sadales pakalpojumu, ne obligāto iepirkumu komponentu, kas dzīvo pati savu dzīvi.
Un tātad tā cena ir, nav mainījusies, tā ir tāda pati kā iepriekšējos gados, 0,0131 eiro par 1 kWh. Un tāpat kā pagājušajā gadā, katrai no šīm te grupām ir noteikts kilovatstundu apjoms, kuras tiek pirktas par šo te atbalsta cenu. Un savukārt, ja aizsargātais lietotājs tērē vairāk nekā viņam ir atvēlētās kilovatstundas, tas nav nekas, tā atlikusī daļa, kas iet pāri šim te atbalsta apjomam, tiek rēķināti atbilstoši tam, kāds ir izvēlēts elektruma produkts elektroenerģijas tirdzniecības līgumā. Bet savukārt tā atšķirība šajā gadā ir tā, ja pagājušā gadā, teiksim, viens lietotājs varēja kvalificēties uz vairākiem atlaides veidiem, nu, piemēram, viņš bija maznodrošināts un trūcīgs, un tenī pašā laikā arī bija daudz bērnu ģimenes statusā, pagājušā gadā mēs summējām šīs te kilovatstundas kopā, un viņš dabūja par abām atbalstāmajām grupām, tad šajā gadā vairāk nav tā. Tiek piešķirts tikai viens atbalsta veids, un, protams, mēs dodam klientam izdevīgāko atbalstu, tur, kur ir visvairāk atbalstāmās kilovatstundas, lielākais apjoms vai arī tās, kas ir uz ilgāku periodu, tiek dotas. Nu, un tagad mazliet par tām grupām pastāstīšu, ko katra grupa nozīmē. Tātad sāksim ar pirmo grupu, tā jau, kas mums jau ir jau otro gadu, mēs sniedzam šai grupai atbalstu, tā ir trūcīga vai maznodrošināta ģimene. Un šai grupai atbalsta apjoms ir noteikts nevairākā 100 kWh par aizsargātā lietotāja atbalstu cenu vienā norēķina periodā, un šis te atbalsts tiek piešķirts ģimenei. Jo trūcīgās vai maznodrošinātās statusi katram ģimenes loceklim, var būt katram ģimenes loceklim, bet mēs dodam šo te atbalstu uz ģimeni kopumā, jo atbalsts ir paredzēts mājsaimniecībai. Un šiem klientiem nav jānāk pie mums pieteikties, mēs katru mēnesi no sociālajām nodaļām, no pašvaldībām saņemam sarakstus ar šiem te maznodrošinātajām un trūcīgajām ģimenēm, un attiecīgi tad arī nodrošinam atbalstu. Tā kā šis te status tiek piešķirts uz noteiktu periodu, viņš var būt tur no dažiem mēnešiem līdz arī ilgākam periodam, tad mēs šo atbalstu piešķiram uz vienu mēnesi un nākošajā mēnesī gaidam atkal nākošo sarakstu no pašvaldībām ar šiem te maznodrošinātiem. Un Tātad šis te līguma numurs, uz kuru ir jāpiešķir atbalsts, viņam ir jāpaziņo nevis mums, bet to viņš izdara savā sociālajā nodaļā. Nu, un var pateikt, ka šī gada janvārī mēs esam piešķīruši šādu atbalstu vairāk kā 50 tūkstoši ģimenēm. Tā nākošā grupa daudz bērnu ģimene. Nu, šis gads mums ir sācies ar šīs te grupas paplašināšanos, jo varbūt esat dzirdējuši, ir veikti grozījumi bērnu tiesību aizsardzības likumā un ir paplašināta šīta daudzbērnu ģimeņu definīcija, un līdz ar to par daudzbērnu ģimeni tiek uzskatīts ne tikai tās ģimenes, kur ir bērni 3 un vairāk vecumā līdz 18 gadiem, bet arī par bērniem tagad tiek uzskatīti tie, kuri ir sasnieguši līdz 24 gadu vecumam, bet viņi turpina mācīties. Tātad arī šīs ģimenes mēs tagad uzskatām par daudz bērnu ģimenēm, un ja vecāks apliecina, ka viņa bērns turpina mācīties, arī viņi saņem šo te atbalstu. Nu, šai grupai ir paredzēts vislielākais atbalsta apjoms, tās ir 300 kWh līdz 300 kWh vienā norēķina periodā. Un pieteikšanās uz šo te atbalstu notiek pie mums. Vienam no vecākiem ir jāizrāda vēlme pieteikties uz šo te atbalstu. Mēs esam savā elektruma portālā izstrādājuši ļoti ērti pieteikšanās veidu, ka cilvēkam nekur nav jāiet, nekur nav jābrauc, viņš mājās sēžot, autorizējoties ar internetbanku, var pieteikties šim pakalpojumam. Un kā jau es minēju, šajā grupē mēs pakalpojumu sniedzam nu jau ne pirmo gadu, lai atvieglotu vēl vairāk šiem te cilvēkiem pieteikšanos šajā gadā. Mēs atbalstu piešķīrām automātiski tiem, kuri pie mums bija pieteikšies pagājušā gadā un kuriem joprojām bija bērni, kas atbilst šim statusam. Protams, izņemot tos bērnus, kas bija pārsnieguši 18 gadu slieksni, jo šajā gadījumā vecākiem bija jāpiesakās pa jaunu, apliecinot, ka viņa bērns turpina mācīties. Un
tad, kad mēs esam saņēmuši šos pieteikumus, mēs viņus pārbaudām pilsonības un migrācijas lietu pārvaldē, kas mums apstiprina, vai šim cilvēkam, tiešām, kas ir pieteicies, vai tiešām viņa aizgādnībā vai viņam pašam ir vismaz šie trīs bērni atbilstoši vecuma kategorijām. Un savukārt šis te atbalsts ir vislabvēlīgākais klientam, jāpiesakās vienu reizi, un viņš saņem šo te atbalstu līdz pat gada beigām, un vairāk nekas nav jādara. Un tas nekas, ja bērnam paliek 19 gadi vai bērnam paliek 25 gadi, ja kaut vienu dienu šajā gadā ir bijis tāds vecums, tad mēs ņem šo atbalstu nodrošinām līdz gada beigām. Un tā kā es teicu, kad mēs piešķiram tikai vienu no atbalsta veidiem, ja būs pieteikusi, ja mums no sociālās nodaļas atnāk, kad ģimene ir maznodrošināta, bet tanī pašā laikā mums ir pretīm šis te daudzbērnu ģimeņu pieteikums, šis kļūst par spēcīgāku, un šī te ģimene saņem 300 kWh katru mēnesi un veselu gadu. Nu, un šī ir pavisam jauna grupa. Tās ir ģimenes, kuras aprūpē ir bērns ar invaliditāti. Šai grupai ir noteikts atbalsts līdz 100 kWh mēnesī par aizsargātā lietotāja atbalsta cenu. Arī šai grupai ir jāiesniedz pieteikums mums, un to tik pat ērti var izdarīt elektrum portālā nekur neejot. Un savukārt, tanī brīdī, kad tiek pieteikts pieteikums, mēs esam noslēguši līgumu ar tādu garšu nosaukumus, es viņu saucu DEAK, kur ir reģistrēti visi invalīdi, un tanī brīdī, kad cilvēks norāda invalīdu personas kodu, tiek novalidēts pret šo datu bāzi, vai viņš skaitās kā invalīds vai nē, un līdz ar to uzreiz cilvēks redz, vai viņš kvalificējās šim atbalstam vai nē. Un arī šis atbalsts tiek piešķirs līdz gada beigām. Un janvārī mums tāds bija pieteikušās vairāk kā 1600 ģimenes. Un ļoti līdzīgi ir arī atbalsts personām ar pirmo invaliditātes grupu. Gribu ļoti uzsvērt, ka tas attiecās tikai uz pirmo grupu, jo cilvēki šo te vārdiņu pirmais tā kā ir vai nav sadzirdējuši, bet arī diemžēl mums ir bijis jāatsaka, tāpēc, ka viņš neatbilst šim te pirmās grupas statusam. Un tātad arī šai grupai tiek atbalsts piešķirts 100 kWh par vienu norēķinu periodu. Ņemot vērā, ka šī ir pirmās invaliditātes grupa, un mēs saprotam, ka tie cilvēki nevienmēr ir kustēties spējīgi, nevienmēr viņiem ir interneti, tad šai grupai ir īpašs labvēlības status, ka cilvēks, ja viņš var, viņš piesakās pats, bet ja viņš to nevar izdarīt, viņš var palūgt savu kaimiņu, savu radinieku, vienalga, kuru viņa vietā pieteikt šo te pieteikumu, jo tāpat mēs validēsim pret invalīdu personas kodu, vai viņš atbilst šim statusam vai neatbilst. Un tā tad arī šai te grupai ir līdz gada beigām atbalsts. Nu, šajā te pirmajā mēnesī mums pieteicās vairāk kā 4000 invalīdi. Nu, jā. Nē. Nekur nav jābūt deklarētam, viņam vienkārši ir jābūt invalīdam. Viņš norāda, uz kuru līgumu viņš grib saņemt atbalstu. Jā. Jā, protams, jā, to es tur pie tā pēdējās garantētās nepieminēju, kad atbalstu saņem tikai tie, kuriem ir līgums ar mums kā ar tirgotāju. Diemžēl, ja ir pie cita tirgotāja, tad šis atbalstu mēs nevaram sniegt. Nu, un tagad tā kā vairāk tas, kas ir tieši uz jums, kā tad tas parādās jūsu rēķinos vai jūsu kontā līgumā, kā mēs sakam. Tātad, kā jau es tas diskusijā minēju, šo te atbalstu var piešķirt uz norādīto līguma numuru. Un nevienmēr atbalstu grupas saņēmējam pašam ir līgums ar mums. Nu, tas ir tā, ka tas ir jūsu gadījums, ka šis atbalstāmais dzīvo kādā no jūsu mājām. Un, lai viņš varētu norādīt, uz kuru līgumu mums šo atbalstu piešķir, tad noteikti ir jāsāk kontakts vispirms ar jums. Un jums, ja jūs piekrītat, kad viņš var saņemt šo te atbalstu, jūs viņam iedodat savu elektroenerģijas tirdzniecības līgumu numuru, kur vienu norāda vai no pašvaldībām atbilstošu grupai, vai no viņa piesakoties mums iedod šo te līgumu numuru. Tad, kad mēs šo te līgumu numuru esam saņēmuši, mēs nosūtam vēstuli pašam atbalstāmajam par to, kad
viņa pieteikums ir reģistrēts, kad mēs informēsim nama apsaimniekotāju par to, regulāri iekļausim nama apsaimniekotāju rēķinā šo te atbalstu, un drošības pēc mēs laicinām viņu sazināties ar nama apsaimniekotāju, lai precizētu, kad būs savstarpējie norēķini saprotami. Savukārt, šiem nama apsaimniekotājiem, rakstot kārtējo regulāro rēķinu, nāk klāt vēl viena pie rēķina, nāk viena pielikuma lapa, kurā ir izskaidrots, kas viņam tur rēķinā jauns ir parādījies, un tādu mēs sūtam katru mēnesi kopā ar rēķinu, jo šajā lapā mēs izstāstam, kad ir rēķinā iekļauts šis te atbalsts, norādam personas, kuras ir iekļauts rēķinā, jo jums jau ir jāzina, ar kuru pēc tam tālāk norēķināties par šo te atbalstu cenu. Tātad mēs norādam gan šī te atbalstāmā vārdu uzvārdu, gan adresi, par kuru viņš vēlās saņemt atbalstu un apjomu, kāds viņam pienākās. Un... mēs veicām tādas nelielas izmaiņas šī te atbalsta attēlošanā rēķinā, kas jau saņem rēķins, tas zin, bet principā līdz pagājušā gada augustam mēs mēģinājām šo te atbalstu attiecināt pret kādu no līgumā esošajiem objektiem, bet tas izrādījās pārāk nesaprotami sarežģīti, tāpēc, ka šie te apakšlietotājiem nav bieži vien tāds objekts, mums pie mums nav reģistrēts, kur viņš dzīvo, mums ir šī te kopīgā uzskaita, un līdz ar to nebija skaidrs, pret kuru objektu šo te atbalstu attiecināt. Paldies arī jums par ierosinājumiem, kurus mēs ņēmām vērā rēķina izrakstīšanā, un no pagājušā gada augusta, ja es tagad nenokļūdīšos, mēs esam sākuši šo te atbalstu piemērot kopā uz visu rēķinu, un kā tas izskatās. Tātad jums tiek izrēķināts pilnīgi normāls rēķins bez nekādām atbalsta cenām, kurā ir visi objekti iekšā par pilnu cenu, kādu jums pienākās. Un pēc tam pašās rēķinam beigās sākās šis te aizsargātā lietotāja kompensācijas atbalsta aprēķins. Tātad, ko mēs daram? Mēs saskaitam kopā šīs te atbalstāmā kilovatu stundu apjomu. Ja jums tur, piemēram, ir 5 maznodrošinātie, tas nozīmē, ka tās būs 500 kilovatu stundas, kuras mēs rēķināsim, tā kā noņemsim no jūsu kopīgās summas par rēķina vidējo cenu. Kāpēc es saku par rēķina vidējo cenu? Šeit ir, es ieliku piemēru, kad ir divu laiku zonas cenas, un tad mēs izrēķinam vidējo cenu kopā par līgumu, kas šajā gadījumā iznāk kaut kas vidējas ar 5133 un 4212, jo jums var būt objekti ar ļoti dažādām tur cenām iekšā, tā, kad un tad rēķina kopsavilkumā parādās, kad mēs šīs te atbalstāmās kilovatu stundas par rēķina vidējo cenu tā kā paņemam nost, un pēc tam tās pašas atbalstāmās kilovatu stundas par atbalstāmās elektroenerģijas cenu, kas ir 0,0131, pierēķinam klāt, un tad rodās šī te starpība, ko faktiski jūs esat saņēmuši, lai tālāk nodotu saviem atbalstāmajiem lietotājiem. Un tāds pats arī ir redzams rēķina kopsavilkumā, kur ir redzams šīs te aprēķinātās kilovatu stundas. Un tālāk jau, protams, ir jau jūsu atbildība, kā notiek jūsu savstarpējie norēķina ar šo te atbalstāmo lietotāju. Vienīgais ir tā, ka mēs jums vienmēr, mēs nezinām, cik tas jūs atbalstāmais lietotājs tur reāli notērējis, varbūt viņš ir notērējis 50, varbūt 60, varbūt 150. Mēs vienmēr jums dodam maksimālo apjomu, ja vien jūsu rēķins kopumā satur tik daudz kilovatu stundas, ko iedot. Ja teiksim, jums pienākās, tur ir 5 atbalstāmie ar 500 kilovatu stundām, bet rēķins ir pa 400, tad mēs jums dodam par visām 400, 100 paliek. Jo viņas neuzkrājās un nepārceļās uz nākošo mēnesi, tas ir viena norēķina perioda ietveros. Ja ir iztērēts, tad ir nekas citur nepāriet. Tā, man tas ir arī viss. Gaidu jautājums. Labdien. Vispirms es vēlētos izteikt atzinību Latvenergo tai jomā, kad ir panākti būtiski uzlabojumi šeit sistēmā, un tas ir, manuprāt,
tā teikt, atkārtošanas vērts piemērs citām valsts institūcijām un uzņēmēju sabiedrībām, kad nekādi papīri no lietotāja nav jāiesniedz. Tātad jums nav atšķirībā pat no valsts ieņēmuma dienestiem, nav nekādas izziņas par to, ka bērni mācās jāiesniedz. Patiešām tas ir, tā teikt, ļoti, ļoti pozitīvi. Un vēl tepat laikā mazliet varbūt pietrūkst šī informācija par to, kā notiek tas process un ar šīm te sekām, ja, kad es, piemēram, nu, to, ko es no jums šobrīd dzirdēju, būtu vēlams, lai būtu arī pieejams, teiksim, mājas lapā par to, ka neatkarīgi no tā, kā jūs teicāt, ja, kaut vai vienu dienu bērns ir tajā vecumā, kad šis te atbalsts tiks piešķirts uz gadu un netiks atņemts. Ja. Piemēram, mēs arī konkrēti potenciāli uzdevu šādi jautājumi, kur man uzreiz nespēja atbildēt par to, kas notiek tad, ja bērni vasarā izdomā mācīties vai strādāt praksē, ja tas ir īslaicīgi, ja tas ir, nu, tā teikt, kaut kādā veidā, teiksim, saistīts, vai šis te atbalsts tiek saglabāts vai nē, to, es domāju, jums vajadzētu arī šādu informāciju tomēr dot, lai cilvēki, nu, būtu skaidrība, ko viņiem, kā viņiem rīkoties. Nu, tā, paldies. Paldies par labajiem vārdiem. Gribu teikt, ka mums ir šī te informācija, es varbūt mēģināšu ātri parādīt, kur viņa ir pieejama. Tas ir mūsu elektrum portāls, varbūt, protams, tie, kas, nu, varbūt nelieto tik bieži, tad ir tūlītās elektrums LV. Atverās vaļā, re, kur mums ir šeit pirmajā lapā atbalsts norēķiniem par elektrību uzzināt vairāk, un šeit ir par katru grupu izstāstīts. Protams, arī mēs tā kā mūsu marketinga cilvēki tā kā arī šo te cenšās stāstīt un rādīt tā, kad, nu, ir arī informācija tā kā pieejama. Ja kaut kas pietrūkst pa maz, lūdzu, sūtiet, mēs pieliksim klāt papildinājums, tas, kas ir nepieciešams. Savukārt par tiem bērniem, kas mācās, ir tā, ka valstī patreiz nav faktiski neviena sistēma, kas tā smuki uzturētu šos te bērnus, kas mācās. Šāds te uzdevums ir uzlikts pilsonības un migrācijas lietu pārvaldē, ka viņiem ir jāizveido šī te datu bāze, tāpat kā mēs viņiem, pie viņiem pārbaudām, vai ģimene atbilst daudz bērnu ģimenes statusam. Principā tāpat mums būtu jāpārbauda, vai šis te bērns mācās, kamēr šāds te uzskaita nav izveidota, mēs paļaujamies uz vecāku apliecinājumu, ka viņš mūs nemaldina, paturot tiesības arī tad, kad tāda datu bāze būs, ka mēs varēsim novalidēt vai bērns mācās. Bet principā pašlaik, jā, mēs tiešām neprasam nekādas izziņas, mēs uzticamies vecākam, ka viņi mums saka taisnību, nu, un tā mēs atbalstu piešķiram. Paldies par skaidrojumu. Sakiet, lūdzu, kā šī procedūra tiek īstenota, ja nama īpašumā dzīvo atbalstāmās personas saskaņā ar īres līgumiem? Pilnīgi mierīgi dodam atbalstu. Ja vien jūs esat gatavi iesniegt atbalstāmajiem lietotājiem savu līguma numuru iedot, jo viņš bez jums tāpat nevar saņemt šo atbalstu, jo viņam nav šis līguma numurs. Ja jūs uz tādiem īres līgumiem esat ar mieru, kad tur piešķir atbalstu, mēs dodam. Dodiet tik līguma numuru, mēs piešķirsim. Jā, nē, nu es tev tā kā uzskatu uzreiz, ka jūs saprotat, ja, ka mēs dodam tikai tad, ja jums ir līgums ar mums.